Godātie klausītāji, vasara tas ir svētku laiks. Es visus no sirds apsveicu ar pirmā Rīgas festivāla sākumu. Un šobrīd es gribu pastāstīt vairāk par mūsu viesiem, par ciemiņiem, kurus mēs gaidām šeit festivālā, un tas ir Pēterburgas Stīgu kvartets. Fantastisks piedzīvojums 8. jūnijā Melgavu namā Pēterburgas Stīgu kvartets mums atskaņos Čaikovski, Borodinu, var sakot, pasaules klasiku. Un tas svarīgākais ir tas, ka šie fantastiskie muziķi no Pēterburgas dzīvo tepat netālu, tikai 500 km attālumā, un īstenībā, jāsaka, ka šī pirmā vizīte, es domāju, tas iezīmē tādu ilgtermiņu sadarbību, jo man pašam arī nācās būt Pēterburgā vairākas reizes pēdējā pusgada laikā, un Pēterburga dzīvo pilnasinīgu, fantastisku mūzikas dzīvi, un tāds mūzikas līmenis, kā šobrīd ir Pēterburgā, es īstenībā tādu neatceros, ka būtu bijis pat tajās izslavētajos padomu laikos, lai gan Pēterburga allaži ir bijusi, protams, kultūras galvaspilsēta. Pēterburga Stīgu kvartetu veido fantastiski mūziķi, mums jau labi zināmā Sergeja Dogadina tēvs Aleksandrs, kopā ar saviem dombiedriem. Programma būs viegla, skaista, un es novēlu visiem patīkam pavadīt vakaru.